Liels ir tas kungs, un augsti teicams mūsu Dieva pilsētā, viņa svētajā kalnā. Dīžaini paceļas Cijānas kalns, visas zemes prieks ziemeļu pusē, īsta lielā ķēniņa pilsēta. Dievs tās pilīs ir atzīts par drošu patvērumu, jo redzi, valdnieki pulcējās kopā un lauzās tai virsū, bet, kad viņi to ieraudzīja, viņi samulsa, iztrūkās un bēga. Trīsas viņiem tur pārskrēja, drēbuļi kā sievai, kurai jādzemdē. Ar austriņa vētru tu satriec kuģus, kas nāca no Taršišas. Kā to bijām dzirdējuši, tā to redzējām tā kunga Cebota, mūsu Dieva pilsētā. Dievs to nostiprinājis uz mūžu mūžiem. Mēs pieminam Tev žēlastību, ak Dievs, Tavā svētajā namā. Kā Tavs vārds, Dievs, tāpat arī Tava slava sniedzas līdz pasaules galiem. Tava labā roka ir svētības pilna. Cijānas kalns lai priecājas, un Jūdas meita lai līksmo par Tavām tiesām. Ej tā visapkārt ap Cijānu, apstaigājiet to no visām pusēm, skaitiet tās torņus. Ieskatieties viņas mūros, izstaigājiet viņas pīles, lai par visu to jūs varētu stāstīt nākamajai audzei. Ka tāds ir Dievs, mūsu Dievs, kas mūs vadīs mūžu mūžos.